Ar gonga skaņām dūmu mutulī šodien Vecrīgā parādījies rēks. Netālu no Zviedru vārtiem mazajā trokšņa ieliņā tiešām stāv kāds noslēpmains tēls, ko apvīs sirdi plosoša leģenda. Es šodien sapratu. Viņu sauks Ieva, viņu Kārls. Viņi satikās pie mūsu slavenajiem Zviedru vārtiem. Viņu mīlestība bija aizliegta, ļoti amorāla, par ko viņi tika sodīti un iemūrēti Zviedru vārtu abās pusēs. Un kopš tā laika pilmenesī vējainā naktī, kad mīlētāji grib pārbaudīt savas jūtas, viņi var iet šeit Zviedru vārtos un izdzirdēt – es tevi mīlu. Es mīlu tevi. Spoks ir tāds novazājies, it kā netīrs, slapš, viņš klīst pa tām Vecrīgas ielām un visas tās leģendas sevī apkopo. Mākslinieces sievas Rubezes rēks atklāts Rīgas pilsētvidē Boris un Ināras Tetereva fonda programmas māksla publiskajā telpā ietveros. Mākslinieca ar šo darbu turpina savu nereti sapnim līdzīgo poētiku, noslēpumā ir nedaudz mistisku. Grupas F5 ietveros Ieva Rubezes savulaik pārstāvējas Latvijas San Paulu un Venecijas bienālēs. Veidojas arī objektus, fotodarbus un strādājas citos mēdījos. Bet šoreiz tapis rēks – bronzas lējuma tehnikā vēloties uztaisīt kaut ko pārklātu raudumu. Lai rosinātu cilvēku iztēli, tāpēc, ka arī šī devīze šim te konkursam bija domāta priekas. Faktiski, man liekas, ka tas darbs rosina domāt skatītāji, kas ir tas, kas ir apakšā, kas ir apslēpts. Un vēl viņš no otras puses arī vēsti par to, ka tas piedzīvojumi nav ārpusē, piedzīvojumi ir iekšpusē. Programmas māksla publiskajā telpā laikā šogad uzstādīti jau 4 mākslas objekti. Jauno mākslinieka Brigitas Zelčas aizpuras un Sanda aizpura klusā daba botāniskajā dārzā, Ojāra Petersona mākslas darbs Lielā vāze pie Nacionālās bibliotēkas un Ērika Božas darbs Soliņi. Pēc vairāk izstāžu apmeklējumu Londonā un Berlīnē projekta idejas autori mākslas zinātniece Helēna Demakova secinājusi, ka strāvojumi laikmetīgajā mākslā liecina par figuratīvās tēlniecības atgriešanos. Tāpēc droši varot teikt, ka Latvija ar šo rēvu iet līdzi laikam. Tā nu ir sagadījies, ka ne tikai Latvijā, bet visā Austrum Eiropā trūks šo mākslas darbu gan senāku, gan laikmetīgu, gan pilsētvidēs, gan vispār ārpus pilsētas. Protams, ka tas ir radies no tā, ka šī Eiropas puse tomēr ir trūcīgāka, un līdz ar to katra privāta iniciatīva, kas ļauj ietaupīt publisku naudu, ir ļoti apsveicama. Šī gada novembrī plānots atklāt vēl 2 mākslas objektus Rīgas pilsētvidē. Aneta Lesīs, Pēters Bakevičs, Latvijas televīzija.